Jūs zināt, kas ir kino operators? Tas ir tas, kurš filmē. Nu, tātad šajā gadījumā es. Vai arī nē? Kā režisors strādā ar aktieri? Kāpēc vispār ir nepieciešams kadru plāns? Bet kopš kuru laiku kino izmanto specefektus? Nu, labi, kas ir mizanscēna? Atbildi. Un tad es tagad uzliekot austiņas dzirdēšu visu, ko tu dzirdi. Oh. Kino tas ir moments, kur īstajai lietai ir jābūt īstajā brīdī. Oi, jā! Un kur tu man skriet? Ja meitenes! Un smaidi viņai! Bet galvaskals, piemēram, mums ir īsts. Bet kā mēs pirms tam noskaidrojām, nav paziņas. Režisori režisē scenāriju, autori raksta scenāriju, mākslinieki taisa mākslu, montāžas režisori montē. Bet kurš visus šos cilvēkus satur kopā? Es. Man liekas, bija labi. Labāk nebūs.